Re, viss ēters ir te! Apritējuši turpat 4 gadi kopš Raiņa Pūtvēņa uz Latvijas Nacionālā teātra skatuves pirmo reizi parādījās Elmāra Seņkova režijā. Uzreiz iestudējums iemantoja milzīgu publikas mīlestību, cita citai sekoja dažādas balvas un nominācijas. Pa šo laiku nospēlētas vairāk nekā 500 izrādes, nedaudz mainījies aktieru sastāvs un esam ar Dievas teikuši Astridai Kairišai. Piespiedu atvadas no skatītājiem, jo diktēja pandēmija, taču tagad izziņots, ka jaunās teātras sezonas ievadā Pūtvēņi tiks spēlēti pēdējo reizi. Es izjūtu vislielāko pateicību, vai tās ir zvaigznes, vai liktenis, vai laiks, vai konkrēti cilvēki, kuriem man jāsaka paldies par šo iespēju, par pieredzi, jo šī ir viena no tām lomām un viens no tiem iestudējumiem, kur tas mērogs, tas mēroga apjoms, viņš iedod elpu ilgam laikam. Es domāju, gan mums aktieriem, gan skatītājiem. Vesels tāds cikls būs pagājis. Gribas teikt ar lomas vārdiem Pūtvēņi, dzen laiviņu, aizdzen mūsu jūriņā, jūras baltā augstumā. Tās ir tās arī sajūtas, ko es varu pagaidām pateikt. Man ārkārtīgi patika šis posms manā dzīvē un piedalīšanās šajā izrādē, jo te ir brīnišķīga atmosfēra. Šis process, kuru es vismaz varēju izbaudīt, bija ārkārtīgi profesionāls, labestīgs. Un iznākums, manuprāt, ir ļoti labs. Kā laika virklis, ko būs minēt jums? 83 gadu vecumā jau par Uldu es nevaru sapņot. Vienīgais ir tikai tas, ir izrādes, kuras jautā, mēs saku, kas tā par izrāde tā, viņš un viņa? Nu kā, es saku, nu tā izrāde tā. Es saku, es neatceros. Bet Pūtvēņa tekstus, piemēram, ko tagad Jēkabs norunājas savu prologu, es sēžu augšā garderobē, klausos pa translāciju izrādi, nu praktiski visus viņus es zinu. Nu ar mazām niansēm. Nu, tas ir tāds patīkums, tāds foršums. Maz tādas izrādes ir. Šis mūžs varēja būt ilgāks. Viņš pilnīgi noteikti varēja būt ilgāks. Tā būtu izrāde, uz ko vēl brauktu, uz ko vēl nāktu. Un tā nebūtu nav izrāde ar ilgāko mūžu Latviešu teātra vēsturē, ne pavisam ne. Bet Pūtvēņiem, jā, nu es domāju, ka tā ir izrāde, kuru nevajag mērīt pēc ilguma, bet vajag mērīt pēc nozīmības. Un pēc nozīmības tā, protams, ir Nacionāla teātra zelta fonds. Saviļņojums, nerimstošas publikas stāvovācijas un saldsērīgas skumjas valda kārtējā atvadu izrādes vakarā. Tomēr izrādes režisors, kurš nulle kļuvis par Nacionālā teātra māksliniecisko vadītāju, atstāja vietu cerībai, ka izrāde no skatuves vēl tomēr nepazudīs. Es negribu atbildēt, šobrīd diezgan skaidri. Mēs domājam, lai tas paliktu joprojām Nacionālā teātrī. Iespējams. Pie tā tiks strādāts, domāts. Mēs nekad nezinām, kad ir pēdējā reize. Mēs, protams, ļoti gribam visi, lai tā nav pēdējā reize. Zāne Brikmane, Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.